čau visiem. Ir pienācis tā diena, tas rīts, kad dosimies biķenieku trasi. Tagad sēžu savā direktora krēslā un gaidu roli. Savu gaidam? Kaut kur gazeks man liet braukt stālumā. Nevar saprast. Ā, nē, tas nav gazeks, tas ir E34 ar V8. Ko mēs esam biķerniekos? Stikeri šo pandrs līdzi. Viss notiek jau. Drift Animals dalībnieks, komandas biedrs brauks tagad. Davai, Ārti, pašai vaļā! Nu, kungs stāsti, kā gāja. Pirmais brauciens nepatika, otrais brauciens ļoti labi. Bet tagad nebija igaunis priekšā, kas bija labi. Igaunis tas viss lēnāk viss padara. Jū, tas gan jā. Bet baigi labi ir redzēt. Pagaidām labākais, ko es redzēju. Pēdu nospiedumu.
nedēļu domāju, ka parādīt labu rezultātu, bet nav ko tatovēt pirms. Tomēr notika visādi. Un Artis Lapkovskis gurās krāsēs arā pirmajā balstāsīt braucienā, iemetēns. Ļoti labi paļā pirmo kārši, līdz ar kiloniem nevarēt. Trešo kasti tā līdz ar pakaļījiem riteģiem, bet vakar ir divi pāri un finisā. Es domāju, ka arī viens no labākajiem braucieniem šodien. Un aiziet ar to pauši dodas otrā braucienā. Ātrums pietiek, lai izbrauktu kasti vēl labākā pirmajā braucienā. Skatumies, kas noteikti ar ūdru. Un nu jau labāk arī, ka Grīzāvē brātē norvēl trešajā kastē, lai tika reizē, kad es domāju, ka Artim ir jābūt apmierināta par savu rezultātu, ka visi čiki. Pajautās Martim, kā viņam sanāca, kā viņam likās pašam? Un pārmetienā diemžēl sašujās un dabū īstais no tevi. Labi, bija labi. Ir. Bija labi, vecīt. Man patika. Bija labi. Iestrienās, auziņš nebaidās. Leņķis bija labs, viss bija ritī labs. Bija bišķiņ sašuviens, bišķiņ samazināja ātrumu. Dēm krīdā visu laiku. Bez bērniem jākām trīs sašuviens. Pilnu! Bēj atrod iekšā. Skaits auto kopts. Un skatumies pirmo klāvu, kā tīs galvciedu. Iebrauc slaki, bet iebrauc pirmā vietā, jo tā pārmetiem. Arī trešo kasti ar dievu pusēm paņēm finišu un finišu vaiņa putekļu. Un pēdējais pilons dabūja piepīpēt tikko kā no zālīšu riteņu. Labi, rezultāts ir. Bet noties braucienā. Šoreiz pa to zāli vajadzētu tā baigi nebraukt un milcīt. Sasmēja pautiņu, ko šādā spēlē. Ļoti labs, un šī laikam pirmais labākais iemetējums tomēr skatās. Tā kā strāma, kas visi trīs cilvēni, šeit paņēma tu tuvi tuvi bankeri. Malacis! Tā zāli pirmais rāds pirmajā braucienā, bet tā ideāli! Otrajā braucienā, bet cilvēni vismaz nenotrieca, tas ir ierauts milzīgs. Labi! Bija labi! Ļoti labi, malacis! Ideāli! Alpa, viens tev, viens rats tikai ārā. Par to vienkārši noņem dažas punkcijas. Viss labi. Ļoti labi. Stīt, ahujena! Drift animals! Ruļi! Galdi tur gan visus maldiem cīk visāpīt. Grīdu turi! Pirmēr mums teikamies Lauris Bērziņš krāsē, pārkāpus ir lielā krāšī vēčējies. Sešu pagājušo gadu vēl brāvsēm zāļu. Un ar to izskatījās viņiem mazliet labā gāja, jo šīs pirmais sākstāties brotams dzīvotājs krāstāks atāli no itām vērtēšanas zonām izbraukt. Paša vaļā! Čībā tu! Jā, es vērtīgi sēdētu, lai vērtēšanas brotājās arī jāmaķi Lauri. Un ko viņš arī dara, iebraukt sēdētājumā zonā ļoti labi, ļoti dziļi. Otrā zonā, ko dzīvēt, ka pienācība tajā kārmetā citā zonā. Bet ot? Šitās ir klātāk. Iemetiem uztais ir pat nesliktais tik salts. Otrais brauciens labāks nekā pirmais. Viennozīmīgi, es biju apraus. Es gaidīju, ka tālāk slīdēs. Un beigās aplausos. Tad iznāk, ka šitie baigi iekšmalts paizdāvu. Bet tikkārt... Bet sagā, tur arī tiesni. Šitie ir tējies sveiki pojitēji. Pa pirmo viņš teica, ka ar kompaktu gāja labāk. Jā, viņš vecos laikus atgādināja. Žēl pat par manas biedriem, bet... Tur saka labākais iemetiens. Rolis netik tālāk. Reku, man ir labākais iemetiens, Rolis. Skaļies. Skaļies, tu ir būs. Pašā, ej, bet tagad es varu braukt tā vietā. Baigi žēl, ka nekvalificējāmies.
nezinu, kas nepatika, kas patika. Bet nu jā, nākamreiz būs labāk. Pareiz rol? Jā. Labi! Ideāli! Paldies! Medrijs Miros pa priekšu, Lapkauskis viņam seko, tikmēr Igauņi braucēs ar 11. Numuru, mums ir vajadzīgs starta. Jakov Neškin, please go to your car and go to the start line. Distance liela, bet izskatījās, ka Dmitrijs... Un Artis Lapkauskis uz priekšu, Dmitrijs Pirols seko. Lapkauskis ļoti labi iebrauc pirmajā līkumā, iebrauc svertējošā kastē, gana dzīvīko. Dmitrijs Pirols spēj izdarīt, un tagad pārmetiem. Davai uzlaidīsim vēlreiz! Dmitrijs Miros pa priekšu, Lapkauskis viņam seko, tikmēr Igauņi braucēs ar 11. Numuru, mums ir vajadzīgs starta. Jakov Neškin, please go to your car and go to the start line. Distance liela, bet izskatījās, ka Dmitrijs... Un Artis Lapkauskis uz priekšu, Dmitrijs Pirols seko. Lapkauskis ļoti labi iebrauc pirmajā līkumā, iebrauc svertējošā kastē, gana dzīvīko. Dmitrijs Pirols spēj izdarīt, un tagad pārmetiem. Atsaicam Ārķi Lapkauskis ar uzvaru! Kas ir nākamā pandēma? Kas ir man pretī stājās? Oi, nezinu. Ko tu drīz uzzinās? Bet īsti super. Nedomā par to, kas tev būs priekšā. Jā, vienkārši domāju labi nobraukt visu. Iegļu top 4! Labiedējo tika uzvaru! Latvijas ir debīta, bet tā nav.
Pēdējais pedāls iztraucēja. Mūsi vienkārši laka mūsu, netīšā mūsi. Ar labo? Ja, otru braucienu, kad izšķirsies kurs. Uz priekšu, ja tā, uz top 4, kurām veiksies dienu top 8. Bet nekas tāpatās, labi, malac, super, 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 ļoti labi. Malac, lietīs! Tas ir pēc tam, kad es... Nemulsti! Pēc tam, kad es iemetu līderanā, viņš ir, ka manējais līderans bija ideālāks nekā viņa. Viņš ir, ka, ja es nebūtu izteikmējies, tad es būtu pits tālāk. Bet draugs jau iešūtas folkreis. Ideāli. Bija pašs. Jā, tik tālu tik. Es esmu ļoti priecīgs. Bet loģiski tev ir jābūt priecīgam. Ar panākumiem pagājušajā gadā bija visādas tehnikas. Daudz satiek šogad ir apigēna ļoti labi. Es priecīgs. Jādo čībā vienkārši. Do čībā un viss. Tas tev nav folkreis. Zini, tas ir tā kā, nu... Drift animal. Tas ir tā kā naktī parasti. Tā kā divi cilvēki ir kopā. Jā. Kā labāk slīdēt.